Nākamā pietura – Ventas iela. Nākamā pietura – Palangas iela. Pietura – Robežu iela. Nākamā pietura – Jūrmalas iela.
nākamā pietura – Peldu iela. Pietura, Kūrmājas prospekts. Pietura – Graudu iela. Pietura – Liepājas universitāte. Pietura – Līva.
pietura Esperanto iela. Pietura Olimpiskais centrs. Nākamā pietura – metalurgs.
pietura – Zemnieku iela. Brīvības iela. Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – Brīvības iela. Nākamā pietura – Satiksmes iela. Pietura – Saules drūmas.
pietura – Dūņu iela. Pietura – Sabiles iela. Pietura – cindenieki. Pietura – pagrieziens uz Lidostu.
pietura – dārziņi. Pietura – Lidosta. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet!